Diemžēl pasaulē pandēmija turpina plosīties. Covid-19 vīrus nav uzvarēts, tam joprojām nav ne zāles, ne vakcīna. Tas nozīmē, ka jebkurā gadījumā arī mums Latvijā jāturpin būt ļoti piesardzīgiem, jo paldies visa līdzdalībai mums Latvijā šis vīrus šobrīd ir kontrolēts. Bet tas ir tikai, jo mēs ļoti atbildīgi arī apējamies un uzvedamies, saprotot, ka tas vīrus ir un viņš joprojām ir bīstams. Labā ziņa ir tā, ka valdībai ir plāns, kādā veidā mēs pakāpeniski varētu ieiet varbūt ne atpakaļ vecajā normālajā dzīvē, bet mēs jau saredzam, kā sāk ieskicēties jaunā normālā dzīve. Un mēs taisāmies iet soli pa solim ar mērķi tēmēt tā, lai būtu minimālie ierobežojumi iespējami, vismazāk ierobežojumi, tad, kad vīrus joprojām nesāk nekontrolēti izplatīties mūsu valstī. Tātad mēs ejam uz pēc iespējas mazi ierobežojumi, bet lai tas vīrus vēl neuzliesmotos. Mēs pagarinām ārkārtējo situāciju, līdz 9. jūnijam. Bet no 12. maija būs virkni vairāk tādi atvieglojumi, un tai skaitā tas pirmais ir, kad pulcēties varēs līdz 25 cilvēkiem vienlaikus kopā. Bet šeit arī jāuzsver, 25 cilvēku kopā nenozīmē, ka tagad mājas ballītes var rīkoties un visi garām, nē. Piesardzība un 2 metra attālums joprojām paliek spēkā. Un tas vienīgais izņēmums tam, ka tie 2 metri tiek pārsniegt un ir arī, kā saka, fizisks kontakts ar cilvēkiem, paliek joprojām mājinieku loks, jo vēlreiz var atgādināt, šis vīrus nav uzvarēts. Bet tas nozīmē, ka 25 cilvēki sanāko kopā, kur var ievērot šo 2 metru distanci, tagad tas arī būs pieļauts. Arī epidemiologi lēš un saka, ka šādā te apjomā mēs šobrīd varam atļauties Latvijā vairāk pulcēties. Un arī no 12. maija, tātad tie vēl citi ierobežojumi, kuri mazināsies, ir tas, ka mēs atsāksim nekontaktu sporta treniņus, tātad mūsu jaunatne varēs atsākties nekontaktu sporta treniņus, mēs atsāksim biblioteku un muzeju darbību, un mūsu tirdzniecību centri tiks atvērti arī sestdienās un svētdienās. Tātad veseli virkni atvieglojumi, bet tomēr turam personīgo piesardzību un vienmēr uzdodam jautājumu, 25 cilvēku nenozīmē, ka tas ir jādara, var līdz, bet jāturpina turēt šo 2 metru distanci. Mums arī ir redzējums, kā mēs varētu labāk sadzīvot ar šo vīrusu, būdam arī aktīvāk ārpus mājām. Un proti, sākot no 12. maija, mums būs prasība, ka sabiedriskā transportā ir jāvēl kaut kāda mutes un deguna aizsegsi jāvalkā. Tas nozīmē, tas varētu būt lakats, tas varētu būt šalli, tas, protams, arī varētu būt kaut kāda sejas maska mājās taisīta vai kādam, kam ir rocība vai vēlme nopirkta. Un tas mērķis ir ļoti elementārs. Turēt katrs savus, kā saka, pilienas no mutes, no deguna, lai tas netiek pie nākamā cilvēka. Un ja sabiedriskā transportā visiem ir sejas, tas ir mutes un deguna aizsegs, tad, ja gadījumā kāds tajā transportā ir saslims vai šķauda vai klepo, ka tie pilieni paliek pie tā cilvēka un viņi neiet tālāk un neviens arī tālāk nesaslims. Tātad mūsu mērķis ir pēc iespējas turpināt šajā garā, soli pa soliem arī meklēt, ko mēs vēl varētu atvieglot, lai mūsu dzīves varētu ritēt nu tā ierastāk, bet mēs skatīsim visu laiku ar vienu aci, un ir ļoti vērīgi atskatās saslimstība nesākās atkal no jauna. Tātad, ja kāda veida turpmāki atvieglojumi, protams, būs atkarīgi no tā, ka tā līkne iet uz leju, nevis Dievs nedod atkal uz augšu. Turpināsim būt atbildīgi, turpināsim, kā saka, turēties visi kopā,
mēs visi esam vienotā laivā, tas jau nav tikai Latvijā, tas ir visā Eiropas Savienībā un visā pasaulē.